Nākošais, kas mums ir Priekuļu pirmskolas izglītības iestāde Mežmaliņa, kur bija sadarbība no Milānas un Itālijas. Find your way through the clouds. Nu, šis tēma man ļoti cieši tuva, tepat no CSI. Labdien! Labdien! Ar sveicieniem no Cēsu novada Priekuļiem. Sauc Daniela. Labrīt, mani sauc Agate. Labrīt, mani sauc Rūdavs. Kuras grupas mēs esam? No Ķipariem. Jā, mēs nākam no Priekuļiem, Mežmaliņas Ķiparu grupas. Mūsu projekts Find Your Way Through the Clouds, galvenais mērķis, praktiski un radoši darbojoties, izzināt kosmosu, astronautu dzīvi un darbu, sazinoties ar projekta partneriem, uzlabot bērnu angļu valodas zināšanas, mācīties jēgpilni, izmantot IKT rīkus. Ķiparu grupa savu piedzīvojumu sāka ar CSI's nesen atklāto kosmosa izziņas centra apmeklējumu. Šī centra apmeklējuma laikā bija iespēja apskatīt dažādus kosmosa transporta līdzekļus, kosmonautu tērpu, iejusties astronauta lomā, darbojoties kosmosa stacijā Auseklis, izmēģināt trenažieri. Rudolf, vai atceries, ko vēl tur varēja darīt? Varēja paspēlēties. Varēja paspēlēties, jeb būvēt savas kosmosa raķetes, ko var redzēt augšējā bildītē no zilajiem lielajiem klučiem, izveidot labāko kosmosa raķetes modeli. Projekta laikā arī mēs grupā iekštelpās būvējām savas kosmosa raķetes, tika izveidota kosmosa stacija un izmantojām arī Tinkercad platformu. Arī mums, līdzīgi kā Jāņtārpiņam, Ziemassvētku gaidīšanas laiks nāca ar advents kalendāru. Ļoti līdzīgi arī mums šis advents kalendārs bija interaktīvs. Kopā ar itāļu skolotājiem to izveidojām. Uzdevumi bija vienādi gan mums, gan itāļiem, un katru dienu veicām kādu uzdevumu. Viens no projekta nobeigums sakrita ar laiku, kad mūsu iestādē bija arī teātra dienas. Tām tuvojoties nolēmām, ka varētu veidot filmiņu. Filmiņu pilnībā izdomāja sižetu un radīja gan aktierus, ja tā var teikt, materiālus, visu sižetu veidoja bērni, Ķiparu komanda. Mēs izdomājām kopā ar viņiem stāsta sižetu, uzfilmējām, ierunājām arī skaņu celiņu. Rudolf un Agate, uzdosim jautājumu, kā jums liekas? Kāds bija galvenais varonis mūsu filmiņā? Lai paceļ roku, izvēlēsies, Rudolf, kurš varētu atbildēt? Pacel roku. Kā tev liekas, kāds bija galvenais varonis? Gunradzis? Jā. Nu, ja tik ātri atminēji, uzdosim vēl vienu jautājumu. Kā jūsuprāt viņu sauca? Tuvu, tuvu. Degunredzis. Tavējies variants? Degunredzis dība. Agate, pateiksim priekšā. Kā sauc mūsu degunredzi? Robins. Roberts. Roberts tuvu. Sauc mūsu. Abiem jums bija tuvu. Mūsu degunredzi. Un arī šodien mēs vēlētos jums parādīt mūsu izveidoto filmiņu. Jēs, te mēsā dzīvoja degunradzis. Viņš sauca Robets. Robets dzīvo zem iela koka savu ģimeni. Tētis un mamma un brālis un māsa. Uz robotam dzīvoja suns. Viņi bija labi draugi. Viņi bērni tātajā pa medu.
Dugunradzis rūkojās debesīs, domāja, kas ir kosmos. Pitātūs tur un Roberts aizbrauc uz pilsētu, pamanīja helikopteru. Lietoši ar to nolēma. Helikopters tikai aizlidoja līdz mākoņiem. Deguns gāja uz slīdos un redzēja līmeš. Izlīdoši ar līmeši. Līmašina Dugunradzis uzlidoja, bet ne tik augstu kā zvaigznes. Kā lai uzlido kosmosā? Sveicis bībirektu teku. Tevā atvert grāmatu uz kosmosu. Dugunradzis atvera grāmatu par kosmosu un noskaidroja, vai aizbraukt uz kosmosu staciju un aizlidot uz kosmosu. Dugunradzis Roberts bija laimīgs. Roberts necēja saistnes. Vai dzelām sasai saulei? Kurtoja apkārt mēnesi. Zemi no kosmosa. Viņš redzēja Jupiteru. Snolē noses uz Marsa. Dugunradzis darīs uz Marsa? Slīdzes, mežaliņas, dzimšanas dienu. Jā, un mūsu projektā tālāk arī visa projekta laikā norisinājās tiešsaistes tikšanās. Skolotāji vienojās par nākamajiem projekta soļiem. Un bērni savukārt tikās tiešsaistes tikšanās, lai stāstītu par paveikto, kā arī lai sveiktu viens otru dažādos svētkos. Jā, kamēr slēdz tālāk, šajās kopīgajās mūsu tiešsaistes tikšanās reizēs mēs arī kopīgi vingrojām, lai iesildītos kopīgajam ceļojumam kosmosa kuģī, un projekta noslēguma tikšanās laikā vienotas dziesmas pavadībā abas komandas izpildot noteiktas kustības pacēlās kosmosā ar iedomu kosmosa kuģi. Bērni projekta laikā iepazinās ar kosmosu, mūsu galaktiku, tuvākajām planētām, uzzināja, kā ir iespējams nokļūt kosmosā, kas ir jāapgūst un kas ir nepieciešams, lai to īstenotu. Guva priekšstatu par saziņas līdzekļu dažādību, iemācījās sasveicināties angļu un itāļu valodās, mācījās uzņemt video filmu, plānojot darbības soļus, tika stiprināti ieradumi, veidojot vērtības. Lai to visu iemācītos, tika nodrošināta atbilstoša vide. Visa projekta laikā bija brīvi pieejami radošie materiāli kosmosa raķešu veidošanai, dažādi informācijas savoti, gan digitālie, gan grāmatas. Veicot uzdevumus, tika piedāvāts arī dažādas bērnu darba organizēšanas formas. Un projekta aktivitātes tika iepludināts esošajā pirmskolas izglītības mācību programmā un izmantot starppriekšmetu pieeja.
Tika veicināta bērnu interese par dabas zinātņu, tehnoloģiju, inženierzinātņu un matemātikas jomu. Projektā tika attīstītas kompetences un prasmes kritiski domāt, sadarboties, patstāvīgi mācīties. Strādāt ar kosmosa tēmu bērniem bija ļoti aizraujoši. Ar entuziasmu un interesi piedalījās visās piedāvātajās aktivitātēs. Ļoti lielu vērtību projektam piešķīra arī vecāku atgriezeniskā saite, uzzinot, ka par šo tēmu tiek runāts arī mājās, un arī mājās tiek būvēts kosmosa raķetes un stacijas. Paldies! Paldies jums par prezentāciju. Mums ir iekrituši daudz jautājumu. Bet jautājumi tur tika minēti par to, ka dažādi lidošanas objekti. Tur bija helikopters, lidmašīna. Ar ko jūs paši gribētu lidot? Ar ko tu gribētu lidot? Ar kosmosa kuģi. Ar ko tu vagatīt? Ar kosmosa kuģi. Uzdevums izpildīts. Esmu kosmosa izziņas centra vadītājs. Yes! Un kurš bija stāsta pasakas autors? Kas radīja to visu stāstu? Pašā sākumā, kad vienojāmies, ka tā būs filmiņa, runājām, ka mums ir kā vispār rodas stāsts, un pats pirmais, kas radās, bija Degunradzis. Par visiem galvenajiem tēliem vai notikumiem, kas notika, bija, ka bērni izvirzīja savus variantus, un tad mēs grupā balsojām, par kuru nobalsoja visvairāk, jo, ja es pareizi atceros, tad bija Degunradzis, suns un zivs. Balsojumā uzvarēja Degunradzis. Un kā gāja Itālijai? Vai viņiem arī bija sava multene? Nē, savu filmiņu viņi neveidoja. Viņi vairāk pievērsās kosmosa staciju veidošanai. Viņiem bija dažādas atraktīvas, apjomīgas kosmosa stacijas. Un tagad šobrīd mums, jūs bijāt starp citu pirmie, kas viesojās pie mums. Liels prieks redzēt tādus brīnišķīgu gala darbu. Un šobrīd mums ir Oskara līmenī viena filmiņa Straume. Es domāju, ka otro vietu noteikti varētu sūtīt ar šo. Un te arī tādi jautājumi par to, kādi rīki tika izmantot, lai uzfilmētu šo te filmiņu. Jā. Gala produkts tāpa filmējot ar telefonu. Sākumā ideja bija izmantot fotoaparātu, kas mums grupā bija pieejams, tā saucamais ziepītis, ja visi atceramies. Bet to izmantojot, bērni sākumā ļoti daudz fotografēja, tā teikt, iesildījās. Bet pēc tam paši, kad mēs ievietojām šīs bildes datorā, saprata, ka kvalitāte tomēr nav tāda, kā mums gribētos. Arī paši pamanīja, ka krāsa nemaz nav datorā tāda, kā ir īstenībā, tāpēc mēs beigās izvēlējāmies filmēt ar telefonu. Un visas skaņu pielikšanas, griešanas un tamlīdzīgi tad mobilā telefona aplikācijā tika izmantotas pēc tam? Nē, pēc tam mēs bērni ierunāja telefonā to visu, pārsūtīja uz datoru un Movie Makerā negluži, bet teikšu neatceros, kurā programmā tas tika savienots kopā. Ar skolotāju iesaisti? Ar skolotāju. Tā daļa notika ar skolotāju iesaisti, jā. Svarīgi zināt, kā viss ir kārtībā ar mums, mēs vēl esam vajadzīgi, viņiem vēl jāmācās ir. Labi, paldies, jā. Un principā vēl tāds brīnišķīgs, pats pirmais, kad tikko jūs kāpāt uz šajienas priekšā, bija komentārs no Mārtiņa Purmaļa. Viņš uzrakstīja, lai veicas Mežmaliņai un Ķipariem, nu tad lai jums veicas uz nākošajiem projektiem. Aplausas arī šeit.